Mugursoma, fotoaparāts un nesteidzīga gaita. Tās ir lietas, pēc kurām nešaubīgi var pazīt turistus. Atpūtnieki īpaši lielā skaitā šogad pārplūdinājuši Vecrīgu. Bet kur cilvēku pūļi, tur daudz problēmu. Lielākās galvas sāpes sagādā piebraukšana pie viesnīcām, arī sabiedrisko tualešu trūkums. Tūristu skaits šogad pieaudzis par 20%, ko ļoti labi var novērot dienā pastaigājoties pa Vecrīgas ielām. Visas šaurās ieliņas pārpildītas ar dažādu tautību tūristiem, kuri lēnā gaitā izbauda jauko vecpilsētas arhitektūru. Viņu sejās ne mirkli nevar pamanīt neapmierinātību vai nepatiku pret kaut ko. Šķiet viņiem netraucē ne sabiedrisko tualešu trūkums, ne neērtā piekļuve pie viesnīcu durvīm. Reti kurais atzīst, ka būtu ar kaut ko neapmierināts. Mēs ieradāmies tikai vakar. Neko sliktu nevaram teikt. Vienīgais ir redzams pāris pussabrukušas celtnes. Tās varētu būt mazliet bīstamas, bet tā viss ir labi. Jauka vieta, nav problēma ne ar viesnīcām, ne kafēnīcām. Labs servis. Šeit ir ļoti daudz vecēku un tās ir labi restaurētas. Dzīvojam te jau 4 dienas, problēmas ne ar ko nav bijušas. Esam lasījuši, ka te krāpjas, bet mēs ar to neesam saskārušies. Tā vien šķiet, ka tūristu viss apmierina. Viņš ir pārāk pārņemts ar jaunās vidas aplūkošanu un iepazīšanu. Laikam tāpēc nepietiek laika, lai pamanītu sliktās puses. Par sabiedrisko tualešu trūkumu un grūto piekļuvi pie viesnīcām vairāk sūdz vietējie Rīgas iedzīvotāji. Taksisti atzīst, ka ar šādu problēmu nākas sastapties ļoti bieži. Klientu nevar aizvest līdz noteiktajam gala mērķim, jo vienkārši nedrīkst piebraukt un apstāties. Ceļa zīmes neļauj. Cik vien tu var pieved un viss? Ir nācies, ka pie pašām durīm ir jāpieved. Nevar jau pievest. Ir bijis, kad ir vecāks cilvēks un prasās, bet kā tu viņu pievedīsi? Visproblemātiskākā piekļuve esot pie hotela Justus un Gutenbergs. Rīgas domas vadība uzsver, ka šī problēma tikšot risināta. Tiks pamainīts ceļu zīmju izvietojums tā, lai pie viesnīcām vai brīvi piebraukt ne tikai taksometri, bet arī lielie autobusi, kas pārvadā turistu grupas. Otra lieta, kas sagādā galvas sāpes sabiedrisko tualešu trūkums. Pagaidām tās izvietotas tikai Līva laukumā un Krastmalā. Situācija varētu mainīties rudenī, kad tualetes iecerēts izvietot arī Rādes laukumā aiz Rīgas Tehniskās universitātes. Enija Kredzberga, Pēters Barkēvičs, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.